Sveiciens miglainajā 23. novembra trešdienā. Šodienas ziņā stāstīsim par sekojošām aktualitātēm. Latvijas Krājbankas darbības pārtraukšana ietekmē arī vietējos. Novada pārvaldniekiem palielināsies darba apjoms. Pašvaldību darbinieki tiekas knab rīkotajā seminārā. Un sabilnieks Māris Lācis par savu tuvāko apkārtni zina stāstīt krāsainus notikumus. Vakar pārsteigums bija visiem tiem, kas kā ierasts naudu devās izņemt uz Latvijas Krājbankas bankomātiem. Tie nedarbojās, bet banku filiāļu durvis slēgtas. Vislielākās problēmas dundedzniekiem, kuriem bankā atvērts pašvaldības pamatbudžeta konts. Dundagas novads ir viens no trīs novadiem valstī, kura visa pamatbudžeta līdzekļi iesaldēti Krājbankā. Pašvaldības konts Krājbankā izveidots, jo šīs bankas filiāli ir vienīgā novadā, un arī vienīgais bankomāts ir tieši šai bankai. Jo naudas līdzekļi ir diezgan lieli, kas ir palikuši Krājbankas kontā. Reāli tā ir arī tā naudiņa, kas uzkrājas un kas mums būtu tūlīt nākamā mēneša sākumā algām, kas arī nāk mēneša beigās nāk maksājumu arī elektrības, jā, tātad arī sakaru maksājumu. Tā ir, nu, tā ir reālā, tā ir reālais tekošais konts. Pašlaik gaisā karājoties palikuši aptuveni 97 tūkstoši latu un izlēms, ka nāksies ņemt īstermiņā aizņēmumu, lai uzturētu pašvaldības pašas nepieciešamākās funkcijas. Zināms, ka tā varētu būt summa līdz 70 tūkstošiem latu. Līdzekļu trūkums ietekmēs arī pašvaldības iestāžu darbu. Tā skaitā tas ir arī bērndārzs arī apstādināt nevar, jā, ir produkti jāiepērk, jā, ir ēdināšana jānodrošina. Arī satrauc, kas notiksies ar mūsu uzņēmumu, jā, kas ir veselības centrs, jo arī tur ir ilgsošā sociālā aprūpe. Sociālajā dienestā notiek pārtikas talonu izsniegšana sociāli maznodrošinātākajiem. Reālu to apmaksu atliekot uz vēlāku laiku. Pašvaldībai konti bijuši arī citās bankās, lai iedzīvotājiem būtu vieglāk samaksāt nekustamā īpašuma nodokli. Tomēr sumējot atlikušos līdzekļus secināts, ka naudas ilgam laikam nepietiks. Manāms satraukums izprotot situāciju valda arī Dundagas vidusskolā. Problēma jau ir ļoti liela, jo arī visas skolotājiem ir konti un naudiņa, un ar kartēm viņi norēķinās, un tāpat arī iestādes, arī privātās struktūras visiem jau ir saistība ar šo te banku, tā kā, nu, tas ir tā ļoti, ļoti, ļoti sāpīgi šobrīd arī, ja. Un arī tas pats, kad mēs bērniem varēsim samaksāt ceļa naudas, ko mēs arī daram, ja, un šobrīd vēl ir tā nauda, ja, bet, nu, tūlīt arī viņi vairs nebūs. Talsu novada pašvaldībās situācija ir mierīgāka, jo Krājbankā konts atradies, lai iedzīvotājiem izdevīgāk būtu nomaksāt nekustamā īpašuma zemes nodokli un veikt citus maksājumus. Kontā atrodoties aptuveni 31 tūkstotis latu, kas salīdzinoši ar pašvaldības kopējo pamatbudžetu, nav liela summa. Pēdējo dienu notikumi nepamanīti nav palikuši arī talsinieku vidū. Zinot, ka šodien privātpersonas var izņemt 50 latus no sava Krājbankas konta, Latvijas Krājbankas bankomāti bija noslogoti visu dienu. Pulkstens ir pusdesmit no rīta, un pie Krājbankas automātiem daļa cilvēku stāv jau rindā vairākā stundu. Es stāvu neilgi, kāds 10 minūtes, jo spējams, bet tā kā redzams, jau cilvēki ir sastājušies, un tālāks jau uz kādu stundu stāvu. Nu, jā. Skola tomēr arī vēl jāiet? Jā, es gaidu mammu, kas paņem stafeti. Un, nu, jā, mums ir, mēs krājām naudu tieši mums arīgam pasākumam kā izlaidums. Mums aizēja naudu uzvalkā un tā. Tagad mēs stāvam un gaidam, vai mēs vispār dabūsim vai nē. Cerams, ka jā, jau nauda ir dievamēr krāta. Tādu brītiņu stāv! Kaut kādiem pusdeviņiem. Daudziem no jūsu ģimenes ir konts šajā? Visiem! Pilnīgi visiem! Un ne ar mazām naudām. Katrā gadījumā daudz cilvēku padomās, kur likt savu naudu. Vai viņi liktais saucamā zeķē vai nu, uzticēties vēl kādai bankai. Krāt naudu zeķei vai uzticēties bankai paliek katra paša ziņā. Tomēr par to, kā situācija atrisināsies, liekas izzīlēt var tikai kafijas biezumos. Paula Negriba, Kaspars Zirgziņš, Talsu televīzija. Izveidojoties novadiem, struktūrālas izmaiņas notika arī pārvaldēs. Vietējās bibliotēkas, tautas nami un citas iestādes sāka pārvaldīt novada centrā Talsos.
Tomēr izrādījās, laikam ejot, ka šī sistēma nedarbojas kā vajadzētu. Tādēļ izlemts atgriezties pie iepriekšējās. Līdz šim Talsu novada pagastu pārvalžu bibliotēkas, tautas nami un citas iestādes bija tiešā pakļautībā Talsu novada pašvaldības izpilddirektoram. Tagad šādu kārtību izlemts atcelt. Faktiski tā teorētiski pat tiešo bija tā, ka man pakļauts. Ja. Es kā pēc likuma esmu iestāžu vadītājiem tas virsodors. Ja. Bet šī gadījumā mēs izdarījām, ko mēs tomēr domājam un uzskatījām, ka tomēr faktiski pārvaldes vadītājs ir tas, kam būtu jābūt saimniekam savā teritorijā, kam būtu lietas jāorganizē, lietas kopumā jāpāredz un lietas kopumā jāvirz uz priekšu. Izveidojoties novadam, pagastu iestādes tika sadalītas, katra atsevišķi, katra ar savu budžetu, tomēr iedzīvotāji, tāpat kā iepriekš pēc palīdzības, ja kas nestrādā, devušies tieši pie pašvaldības vadītājiem. Izveidoties novadam, mēs tikām sadalīti iestādēs, ja, teiksim, budžeti katram savu, bet cilvēki jau pagastos palika tie paši un strādājošie tie paši, un praktiski mēs visu darījām. Kopistīgi neskatoties, teiksim, ir ceļš tādā mazā pagasniekā, ķūļos, teiksim, ir budžets pārvaldē, ir kultūrai, vai ne, kas ir gan vienam, gan otram nepietiekoši, bet saliekot galvas kopā, teiksim, atrodot kaut kādus, teiksim, veidojam kopīgi pasākumus. Laicis pagasta pārvaldes vadītājs ir viens no tiem, kurš ierosināja, ka jāatgriežas pie līdzīgas sistēmas, kas bija vēl pirms novada izveidošanās. Un nekļūdās jau tas, kas neko nedara, vai ne? Nu, tas arī ir fakts. Tā kā es saku, novads bija jauns veidojums, tātad viss veidojas pilnīgi no jaunam, administrācija visas, teiksim, struktūras schēmas. Un tā doma tobrīd, teiksim, bija tāda, ka, nu, tad varētu būt labāk, bet, nu, ir pagājuši šis te laiks, jā, nu, nonāk pie secinājuma, ka tomēr organizējamies šādā veidā. Seno laika veidojums ir bijis labāks. Iegūmu šādai pagasta pārvalžu darbībai redz arī pagastu iestādes. Ja tā, ja pašvaldības vadītājs ir kultūra un biblioteka atbalstoši, tad labāk ir zem pašvaldības, jo tie ir psiholoģiski tā palīdzība un tā runāšana ir it kā tuvā. Teiksim, viss grāmatvedības jautājums varēs kārtot pagastā vai ne, arī uz pagastu varēs iet ar tiešajiem jautājumiem, nebūs man jātērēt ceļu naudu līdz Talsiem. Jaunā kārtība Talsu novadā spēkā stāsies ar nākamā gada 1. Janvāru. Paula Negriba, Kaspars Zirgziņš, Talsu televīzija. Ja šķiet, ka interešu konflikts ir kaut kur tālu no mums, tad iedziļinoties likumā par interešu konfliktu novēršanu valsts amatpersonu darbībā, ik viens var nosaukt kaut vienu gadījumu, kad ticis pārkāpts likums. Tieši par šo tika runāts otrdienas KNAB rīkotajā seminārā. Uz korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja rīkoto semināru aicināti ierasties bija visi pārvalžu un iestāžu vadītāji. Lai tuvāk iedziļinātos likumā par interešu konflikta novēršanu valsts amatpersonu darbībā. Šādus seminārus KNAB rīko jau no 2003. Gada, un to mērķis novērst interešu konfliktu risku darba vietās. Un šī te likumdošana, teiksim, kas būtu tad jāpārzina, arī ir, tas klāsts ir tik ļoti plašs, ja kad tomēr ir labāk būt klātienē un saņemt šos te komentārus no speciālista, teiksim, kas jau pastāsta varbūt kaut ko arī iz dzīves, jo likums viens uz papīra, katrs traktē, kā viņi grib. Ar dažādiem piemēriem par jau atklātajiem pārkāpumiem, kad nav ievērota šī likuma panti, iepazīstināja KNAB pārstāvi. Šajos semināros visbiežāk jautājumi rodoties tieši par amatu apvienošanu, tāpat par radniekiem, kuri iestādēs strādā viens otra pakļautībā un citām tēmām. Jo, piemēram, lasot likumu, es arī viņu esmu lasījusi, bet ir ļoti grūti tam izsakot cauri, un, piemēram, šeit man patik tas, ka tieši kā iestāžu vadītājiem, ka mēs negājām cauri pilnīgi visam likumam, bet to, kas ir uz iestāžu vadītājiem attiecās. Jo, ja tu lasi viens pats to likumu, tad tu jau nezini, kurā pantā būs par tev tam iestāžu vadītājiem, par ko jāatbild, un tad tev ir jālas viss, un tas vienkārši aizņem daudz laika, un beigās arī, kā saka, galvā viens liels juceklis. Ir konkrētie jautājumi arī, kas tomēr ir, kur vēl pārdomām. Tātad es tagad domāju par to arī, ka nu, ir šis te likums būs tātad tomēr
jānoformē papīra veidā un tā smalki iedziļinājās visā šajā te pasākumā. Ja ikdienas darbā varbūt ir jau daudz tās nianses, kur nepievērš tādu uzmanību, bet nu, kad tā stingri iedziļinās, tad jā. Lai gan aptaujāti atzīst, ka vairāki gadījumi tīri no cilvēciskā viedokļa liekas pieņemami, likuma būtu paredz citādi, un tie pašvaldību darbinieki, kas nevarēja ierasties uz šo semināru, varēs to izdarīt 6. decembrī, kad tāds talsos tiks rīkots atkārtoti. Paula Negriba, Kaspars Virgziņš, Talsu televīzija. Ābrams, zinātnieks, lopārds Visvaris, Vaironis un alu cilvēks, jeb īstajā vārdā Māris Lācis no Sabiles. Tautā tādus kā viņš mēdz dēvēt arī par staigājošām enciklopēdijām. Man jau no skolas gadiem ir paticis viss kaut kur iebāst savu degunu, uzzināt ko jaunu un pastāstīt to arī citiem. Sabilē un tās tuvākajā apkārtnē nav tādu vietu, par kurām turisma gids Māris nezinātu pastāstīt pie tam savdabīgā interesantā veidā caur jokiem, humoru un ar teatrālu piešprici. Parasti es braucu ar savu balto žiguli sagaidīt, man ir kaujas komplekts, līdz kur es varu taisīt variantus atkal pasniegšanas. Cilvēks, ja brauc kaut ko skatīties ekskursijā, viņam nevajag informāciju. Informāciju var izlasīt internetā, grāmatās, dievs viņa zina, kur un to viņš aizmirsīs momentā. Jā, ir svarīgas lietas, ko vajag pateikt un kas ir jāzina, bet viņam nav vajadzīga informācija, piedzīvojums. Un tas ir tas, ko var iedot tas teātris atkal. Sabile ir skaista un pievilcīga visos gada laikos un nav tāda pagalma, vārtrūmas vai ēkas, kura neglabātu kādu senu stāstu vai atgadījumu no vietējo pilsētnieku dzīves. Vienīgā iela un uz tās gandrīz viss notika, ko atrodas. Ir pamatlietas, ir nezūdošās vērtības. Nu, tas, protams, ir vīna kalns. Tā, protams, ir Sabiles kā sajūta, kur nevar dabūt izskrienot cauri ar automašīnu, kurai ir jāiziet cauri. Nu, tas ir sen, ja to es atceros no bērndienā, ka tas lielgabals te ir. Tur var iepāst degu un apskīties ar kādām lodēm, tai šāvi zviedri. Tagad nav labs spiediens līkajam krodziniekam. Tas ūdens nāca no līkas caurules un viss gāja pa atklātu grābu. Re, ko augusts brauc atkal. Pa. Sveiks, ka tu izzinies! Sveiks! Visvecākā ēka Sabilē ir baznīca, kura celta jau tālajā 15. Gadsimtenī. Sparot soli pāri majestātiskās ēkas slieksnim, sajūtama sanatnes elpa un dielūdzēju radītais miers. Izrādās, ka šeit ar vietējiem ticies arī iepriekšējais Latvijas prezidents. Prezidenti nāk un iet, viens labāks, viens sliktāks, viens stiprāks. Katram ir savas cilvēciskās īpašības. Bet valsts ir, valsts būs. Protams, ka mēs esam mazāk paliekam Latvijā. Un cik es zinu, praktiski gandrīz jebkurā ģimenē ir kāds, kas ir aizbraucis. Nu, tas ir sāpīgi, jā. Vietējie ļaudis pilsētiņā rosījušies visos laikos. Senāk ādmiņi, vēlāk sērkociņu fabrikas strādnieki, bet padomju gados bijusi populāra konservu fabrika, kurā pildīti daudz iecienīts gardums konservēti zaļie zirnīši. Zirņa caurums. Viņš bija tieši šeit pretī, tajā līkumā. Zirnīšu pārstrādes projekta, tajā procesā tās iekārtas vajadzēja mazgāt un skalot. Un te zirnīši gāja ārā pa notaļu caurumu, pa taisnu abavā iekšā. Un tā bija ideāla zivu iebarošanas vieta. Reti, kurš no iebraucējiem zina, ka runīgā sabilnieka īstais arots ir veterinārārsts. Dakterēti tiek ne tikai suņi, kaķi un dažādi ragu lopi, bet arī vietējo saimnieku lepnums – zirgi. Kalna galā ganās čigāna augusta zirgi, un tad vēl ir daži zirgi entuziasti tuvākajā apkārtnē. Tā kā, nu, zirgs vien vairs sen nav darba lopas, zirgs ir izpriecai, dekorācijai, vaļaspriekam, sportam un izklaidai, un turistiem, protams, jā. Māris smēja, ka viņš ir nevis viszinis, bet daudzzinis, kurš dažādus stāstus par vietējo pilsētiņu un tās ļaudību dažādos laikos var stāstīt kaut uzmodināts nakts vidū. Dacu Mieriņu, Kaspars Virgziņš, Talsu televīzija. Šodienas ziņu sižeti ir izskanējuši. Paldies, ka bijāt atkal kopā ar mums un uz tikšanos jau pēc divām dienām piekdienā.